Labdien! Šeit atkal esam es un Toms Gelfers. Skatieties Toms Gelfers teju. Čau! Jā, tāpēc mēs varam spēlēt jaunu spēli. Ar mūsu iepinīto to draugu Bumbu. Un redzēt, mēs paši redzēt. Kā? Mēs jau ķersim visu laiku. Nu, redzēt, viņi nemērķi. Mēs uzdosim visādus tā kā jautājumus. Ja jā, tad viņa atsitīsies, mēs uzdosim rokās. Ja nē, tad viņa nokatīs super. Tāpēc mēs jau spēlēt citādu spēlē. Kā jūs gribat? Mēs jau spēlēt arī tā. Sākumā paņemam tā kā metam tuvumā, atkāpamies no vienas soli. Metam tālāk, jānoķer. Bet ja viņa nokrīt uz zemes, jāsāk no sākuma. Kuru spēli tomu spēlēsim? Es domāju, ka labāk pirmo. Pirmo? Tā būs jautājumā. Kādu jautājumu mēs uzdosim? Nezinu. Jums būs jāizskaita, cik Tomam ir video. Vai ne? Jā. Ja Bumba atskatīsies un jau man rokās no mašīnas atālums, tas nozīmē, ka tad būs, ka jums patiešām būs jāskaita, bet ja nostīt, nu, ka jums nav jāskaita, labi? Tad nāk. Tad mēs pagad neskaitās varīgi izskaita par rokām. Tātad jums patiešām tas būs jāmet. Ja jūs gribēsiet, protams, uzvarētājs varēs. Ko viņš varēs, to mēs vēl izdomāsim. Labi, domājam, jā, nākamo jautājumu. Viņš varēs mums uzdot jautājumu, uz kuru mēs atbildēsim. Vai ne? Ja viņš saskaitīs, tad mēs viņu atbildēsim. Ja viņš saskaitīs, tāpat uzdos jautājumu. Mēs to jautājumu neatbildēsim. Ja jūs uzdodat jautājumu, tad mēs skatīsimies, kāda būs atbilde. Jo jūs uzdosiet jautājumu, mēs skatīsimies regulāri to lapu un redzēsim. Vai jūs sākumā jums jautāksat, cik kāds skaitlis ir videoklipiem, videoklipiem. Pēc tam jūs esat uzdot to jautājumu. Tad jūs aizsūtiet. Tad mēs to jautājumu pateiksim tev un metīsim. Un ja būs jā, tad būs jā, un ja būs nē, tad būs nē. Labi, izdomāju nākamo jautājumu. Labi. Vai ir pāri astoņiem? Jā. Tāpēc jūs redziet, ir pāri astoņiem, vai ne? To man paskaties. Ir pāri astoņiem, bet tos 30 minūtes. Labi. Kādu jautājumu mēs vēl uzdodam? Labi, mēs vēl jautājumus padomāsim. Tik mēs paspējām spēlu numuru 2. Sāksim no atvēlumu šādu. Vienu līniju atkāpsimies tā labāk. Te. Sāksim pie šī. Tiem bija, es neredzēju, es diezgan daudz. Jo, tāds jūs to paši redzēt, tas skaitīt, to jūs. Mēģina esmu šitā. Tā mēģina vēl